Mēs piedzīvojām mazos dziesmu svētkus. Tā izteikušies daudzi, kuri Madonas pilsētas svētku ietvaros apmeklēja krāšņo lielkoncertu laika pieskārieni, pirms tam piedaloties vērienīgā gājienā caur pilsētu. Svētku gājiens par godu Madonai 92, tuvojas 100 gada, tuvojas dziesmu svētki. Kāds ir šis laiks? Sasprings, darba pilns, bet katrā ziņā priecīgs, vai ne atāls? Jā! Tautas deju kolektīvs Atāls dibināts pirms 5 gadiem. Šī ir pirmā reize, kad bērzonieši Judīta Sezerkalnas vadībā dosies uz lieliem dziesmu svētkiem, tādēļ gatavojoties tiem netiek taupīts ne laiks, ne spēks, pretī gūstot gandarījuma sajūtu. Jā, tā atmosfēra, kas ir deju kolektīvā un tā kopības sajūta un aizmirstās dienas rūpes un prieks par padarīto un jauni mērķi jānospraužu. Laiks ir bijis spraigs. Vienalga, kas ir jādara mājās, viss ir nolikts pie vietas un pirmā vieta ar deju. Un ja mēs runājam par programmu, kāda ir šogad tā programma? Laba, izcila vienkārši, izcila programma. Grūti? Nē, nav. Kas māk dejot, tam nekas nav grūti. Programma ir ļoti, ļoti interesanta un patiešām ir ļoti skaisti izstāstīts viss Latvijas 100-gadas stāsts. Un mums dejotājiem ļoti liels prieks, ka mēs piedalāmies šajā visā. Kas ir tas, kas dod spēku iet tomēr uz mēģinājumiem un būt un mācīties, nevis varbūt aizbraukt uz jūru atpūsties? Es domāju, ka taisni tas, ko jūs redziet aizmugurē, ja, kad tas ir tas kopā būšanas sajūta un, protams, arī tā dejas tā izstāstīšana līdz skatītājiem aizvišana. Starp svētku dalībniekiem Zariņu ģimene, kam sirdī tuvākā ir darbošanās folkloras kopā. Gan mēģinājumi, gan tās sanākšanas, kad mēs kopā arī mēģinām un arī mācāmies. Un arī pasākumi un koncerti, tie tomēr izvēl mazliet no tās ikdienas rutīnas un dot tādu dzirkstīti bišķiņ. Nu, tas tā ir prieks par to, ka var mazliet pacelt vēseli tādā, un arī tādā mazliet tādā tautiskās noskaņās pie saknēm, pie senču tradīcijām. Nu, tas viss tomēr bagātina to mūsu ikdienas sadzīvi un ikdienas tādu mūsu dzīvi. Bet cik latvietis ir šobrīd latvisks? Zini, latvieši, es tā esmu novērojis, ka tie, kas ir Latvijā, varbūt pat ir mazāk latviski, cik ir tie, kas aizbraukuši, jo tie, kas aizbraukuši, tie ļoti tiecas pēc latviskuma. Bet es teiktu, ka šeit Madonā mums ir, pasiet, cik daudz cilvēku piedalās, milzīgi. Visi šitā ir madonieši, kas iet gan kori, gan dejotāji, gan tie paši folkloras ansambļi. Un tiesa, Madona patiešām var lepoties ar saviem pašdarbniekiem, kuru skaits gājienā vien pārsniedza 1,5 tūkstoši. Šis gads Latvijā paiet 100-gades zīmē, un viņš paiet dziesmu un deju svētku zīmē, un protams, arī pilsētas svētki Madonā paiet šajā zīmē, pašdarbnieku zīmē, un man tiešām liels prieks par viņu veikumu šodien, un tiešām par lielo skaitu. Ar 1500 pašdarbnieki tajā skaitā bērni šodien uz skatuves pārbūvētajā estrādē, es domāju, mēs esam tiešām par to ļoti, ļoti lepni. Un arī dziesmu deju svētkos Rīgā, ka viņi visi ir gatavi. Ap 800 cilvēku delegācija būs pārstāvēta no mūsu novada, un tā būs viena no kuplākajām delegācijām Latvijā. Un es domāju, mēs ar lepnumu krūtīs varēsim teikt, tie ir mūsējie. Es tiešām ļoti esmu priecīgs, ka šodien dalībnieki arī skatītāji, dejotāji, koristi, dziedātāji acīs. Ir sprieks, svētku sajūta un ļoti, ļoti labi jūtas, ka visi kopā vērts sanākuši. Mēs tiekamies dažādi pagasti dejotāji, dziedātāji, viens otru ieraugām. Mēs priecājamies paši par sevi. Tad, kad sapulcēs tik daudz dejotāji, tās sajūtas ir tik neaprakstāmi tāds paceļošs, kad visi tie mēģinājumi, pilnīgi, visas grūtības, kas ir bijis, teiksim, tas aizmirstās un vienkārši ir tāds lidojums. 100 gadi mēs vairs nepiedzīvosim un pašlaik ir jābauda tas, kas ir un kā mums tagad pašlaik jāpriecājās. Kāds ir tas Madonas novada, šis te kolektīvu kopums, tā uz Latvijas mērogā skatoties? Es domāju, ka ļoti daudz pašdarbnieku, ļoti daudz dejotāju un gana daudz arī dziedātāju. Un ir tādi, kas arī paralēli darbojās gan tur, gan tur. Ja runā par dziesvētkiem, es dejot Madonai sācis no skolnieku vecuma, tāpēc izgājis visas paudzes, un man vienmēr ir fascinējis tās, kad no Madonas novada ir vislielākā delegācija. Katrs dziesmu svētkus. Tas ir fenomens. Līdz ar koncerta dalībniekiem prieks par krāšņo programmu arī tā apmeklētājiem. Fantastiski priecīgs īstenībā esmu. Redzu jau dziesmu svētku repertuāru, kā saka. Varbūt es netikšu uz gala koncertu, bet šis ir tuvu tam patiesībā. Biju pārsteigts par gājienu, vienkārši tik daudz cilvēku. Fantastiski. Man liels prieks, ka ir ļoti izdevies laiks.
Varēja nedaudz skaļāk dziedāt kori, bet es neiešu mācīt nevienu. Nu, smuki viss vienkārši. Pats varam kādreiz dziedāju gaiziņu korī. Vīra korī gaiziņš un spiedalījis daudz uz Ziesasvētkos. Vai šodien apliecina, ka madonieši tam ir spēcīgi un vareni? Madonā ir viss spēcīgākā viennozīmīgi. Jo visi dziesas uz madonieši viņu turēs, es tā domāju. Jo kā nekā lielākais kolektīvs skaits un cilvēku skaits ir nāk no Madonas apkuses. Madonieši izmēr izstāst tāda jauna paudze. Jā, jo arī dejotāji, nu, man prieks arī, protams, ka vecākās paudzes dejo, bet visā kopumā ir jauni cilvēki. Tā kā mūsu ir daudz to jauno vēl. Un apkārt bērns kraida, tā kā viss ir kārtībā. Svētki pierāda to, cik te ļoti bagāti viss tiešām kūsā, sākot no mazajiem knipariņiem. Un, protams, beidzot ar visiem milzīgiem dejotāju skaitu, kas mums ir patiešām ļoti bagātīgi pārstāvēts. Kāds bija tās sajūtas? Bija tās mazo dziesmu svētku sajūtas, ko teica madonieši? Vai no malas tomēr tas nebija tik izjusti? Es domāju, ka noteikti bija, nu kā ziniet, nu es jau... Ja mēs tā runājām par to sajūtu, es domāju, tas koncerts bija tik ļoti bagāts un tik ļoti, ļoti bagāts, kad dažkārt likās, ka varbūt pa daudz jau bagāts. Taču tā arī ir madonieši un visas tautas lielākā vērtība un bagātība, ar kuru varam lepoties un kuru godā celt. Sandra Zariņa, Kārlis Kumsārs, Vidzemes televīzija.